Sveicināti! Šodien Valmieras sporta studija atrodas spēka pasaulē, kurā mēs centīsimies noskaidrot, kas ir TRX. Ar mani šodien kopā ir Daniela un Kristaps. Tā, pirmais jautājums. Kas ir TRX? TRX ir piekaras treniņu sistēma, kurā galvenais slodzes elements ir katra lietotāja ķermeņa svars. Tātad turoties vai no rokām vai kājām, speciālos rokturos cilvēks izpilda vingrinājumus. Kad un kāpēc jūs vispār Valmierā sākāt nodarboties ar šo un piedāvāt cilvēkiem nākt un trenēties? Ar TRX mēs sākām nodarbjoties, manuprāt, februārī, un galvenokārt tāpēc, ka Valmērā šādas iespējas grupu nodarbību TRX nebija vēl. Un ar ko tieši TRX atšķirās no parastajiem trenažieriem? Kāpēc labāk nākt mēģināt to darīt pie gumijām, nevis uz parastajiem trenažieriem un ar spēku stieņiem? Tāpēc, ka galvenokārt visos vingrinājumos tiek nodarbināta pilnīgi visa muskulatūra, kā arī dziļā muskulatūra, kas varbūt trenažieru zālē, tā arī netiek viss iesaistīt darbā. TRX pirmo reizi pamēģināja apmēram janvārī, kad atnāca uz pirmo treniņu pie Daniels. Un tad, jā, tad man baigi iepatikās tie visi vingrinājumi un slodzi, kādi bija vingrinājumi laikā. Un tad vienkārši izdomāju, ka būtu baigi interesanti, ja izietu pats kurss un varētu arī citiem pasniegt šīs nodarbības. TRX man patika tāpēc, ka vingrinājumu laikā tiek pielietots gan spēks, gan izturība vajadzīga, gan tiek attīstīta arī lokanība. Paši nodarbības ir diezgan jautras, jo katrs var izaicināt pats sevi un sacensties kaut vai kopā ar draugiem atnākot un pastīties, cik katrs ir spējīgs. Tātad ar TRX sāku nodarbjūties, manuprāt, pagājušā gada oktobrī, kad aizgājuši treniņu Rīgā un sapratu, ka tas ir kaut kas nebijis. Un visi treniņi, kas ir bijuši trenižēra zālē vai aerobikās, nestāvēja pat tūtam klāt. Ik viens var atrast savu līmeni, gan profesionāls atlēts, gan arī iesācējs jutīsies izaicināts katrā vingrinājumā, jo ir piemērojams dažādas veidi, kā izpildīt vienu vingrinājumu.